Labdien! Kā lai es zinu, ka jūs mani dzirdat? Labi, es droši vien sākšu, jo, godīgi sakot, jāatzīst, pirmo reizi šādā formātā uzstājos. Un jauna pieredze ir dažādos veidos uzstājus, bet šādā veidā pirmo reizi. Un tāpēc piedodiet uzreiz, ja kaut kas noiet greizi un īsti. Nav varbūt tas, ko kā bija ieplānots, ja? Bet, nu, es mācos. Jā, es redzu, ka cilvēki skatās. Tas ir jauki. Labdien, Guna! Es gribētu pirmkārtām apsveikt visus Eiropas krūts veselības dienā. Man ir liels prieks un gods piedalīties dzīves koka organizētajā pasākumā. Tiešām pateicība pasākuma organizatoriem. Un es domāju, ka jūs ļoti svētīgu darbu darat aktualizējuši šo jautājumu, kas, manuprāt, Latvijā līdz galam nav atrisināts un ļoti daudz vēl darba darām. Tiešām sievietes, kuras sastopas ar šo smago diagnozi, varētu pilnvērtīgi atgriezties dzīvē pēc ārstēšanas. Man teica, ka es varu drīkst žēloties par valdību un viss, cik viss ir slikti, bet patiesībā es domāju, ka šodien to nedarīsim. Es domāju, būs mēģinās runāt tikai labas lietas un dzīvosim rozā. Tāds bija, laikam, devīzija, ja pareizi atceros. Ja? Jā. Tad mani sauc Kalvis Pastars. Esmu plastikas ķirurgs, specializējies rekonstruktīvā mikroķirurģijā un onkoloģijā. Šodien es gribētu mazliet padalīties ar savu nozari, ko mēs daram sievietēm, kuras sastopās ar šo smago diagnozi. Mēs, respektīvi, protams, mēs gribētu runāt par krūts rekonstrukcijām. Es mazu prezentāciju sagatavoju, kas varbūt tās būtu, pa cik es nezinu īsti, kāda ir mana auditorija, tāpēc, un es labprāt parādītu ar kāds klīnisks gadījums. Bet ņemot vērā to, ka datu aizsardzība ir šobrīd ļoti nopietna lieta, es mēģināšu improvizēt ar vairākiem schematiskiem zīmējumiem. Bet principā, ja mēs runājam par krūts vēzi, tad katru gadu vairāk kā 1100 sievietēm tiek diagnozēta šī smagā slimība. Un kas ir interesanti, arī šī diagnoze nav tikai sieviešu diagnoze, arī vīriešiem var būt krūts vēzis. Un, piemēram, 17. Gadā tāda bija 10 gadījumi. Ja mēs runājam par vecuma grupām, tad, protams, visbiežāk šī saslimtība ir 64 gadu vecuma grupā. Problēma tajā visā ir tā, ka krūts vējs paliek arvien jaunāks, ar tendenci attīstīties jaunākām sievietēm. Tāpēc šī problēma, manuprāt, paliek arvien aktuālāk un aktuālāk. Labā ziņa ir tā, ka, ja mēs analizējam dzīvildes rādītājus, tad pēdējos gados tie ir ievēram uzlabojušies, un, ja mēs skatāmies pa stadijām, tad 5 gadu dzīvildes pirmā stadija ir 92%, faktiski 93%, ja? Otrais stadija ir 78%, trešais stadija ir 56,8% un ceturtais stadija ir 11,4%. Mēs redzam, ka cik svarīga ir saulaicīga diagnostika. Un tāpēc joprojām, es domāju, aktuāli jāuztur sabiedrībā sievietes jāaicina veikt profilaktiskās pārbaudes, jo tas ir tas, kas nodrošina labos ārstēšanas rezultātus, saulēcīga diagnostika. Un tas, kāpēc šobrīd mēs gribētu runāt arī par krūtas rekonstrukcijām, vidēji gadā Latvijā apmēram veids 600 mastektomijas, kas patiesībā ir daudz. Un, protams, ne visām šīm pacientiem ir nepieciešama krūts rekonstrukcija, ne visas vēlas, ja? Bet prakse rāda, ka vismaz 50-70% pacientu vēlētos atgriezt zaudēto ķermeņa daļu, un šis jautājums, diemžēl, mums Latvijā nav īsti sakārtots. Krūšu rekonstrukcija programma bija līdz 2009. Gadam, kad mēs veicām rutīnā vidēji 150 līdz 200 operācijas krūšu rekonstrukcijas, bet tad sākās dišķibela, un šī programma tika pārtraukta. Man ir skumi, ja to atzīt, bet, diemžēl, tā arī šajos, nu, jau 11 gados šī programma nav atjaunota, un valdība nav radusi
iespēja rast finansējumu šai faktiski krūtsvēža ārstēšanas sadaļai. Ja mēs runājam tīri par medicīniskām lietām, par krūts rekonstrukciju, tad faktiski krūts rekonstrukcija ir operācija, kuras laikā tiek atjaunota sievietē zaudētā krūts vai arī abas, ja tas ir, ja tās ir tas gadījums. Ja. Ja, un indikācijas principā nosaka pacienti. Ja pacienti vēlas šo krūts rekonstrukciju, tad tiek piedāvāti arī labākie risinājumi. Un šobrīd tās tehnoloģijas, jeb medicīniskās tehnoloģijas, jeb medicīniskās ķirurģiskās tehnoloģijas ir tik tālu attīstījušās, ka faktiski katrai sievietē var piemeklēt individuālu krūts rekonstrukcijas metodi, un tie nav tikai implanti, tikai espanderi, tie ir arī audu lēveri un, šīs, un arī šo metožu kombinācijas. Un būtiski ir tas, ka šobrīd tiešām mikrodis centrām visiem pacientiem pieeja ir ļoti individuāli. Un mēs skatāmies, kas ir tas labākā rekonstrukcijas metode, kas nodrošinās vislabāko funkcionālo un estētisko rezultātu. Un, protams, ka tas, kas ietekmē arī rekonstrukcijas metodi, izvēlēto, ir arī pacientiem pielietot ārstēšanu. Respektīvi, ļoti svarīga ir vai bijusi ķīmijterapija, vai bijusi staru terapija. Un šīs visi, saliekot šo visu informāciju kopā, pacientes ieradumi ļoti svarīgi. Ja? Piemēram, pacientiem, kuris smēķētājs, rekonstrukcijas metožu skaits būs ierobežotāks, jo smēķēšana izraisa asinsvadu spazmu, jeb saraušanos, kas tādā veidā pasliktina audu dzīvotspēju vai asinsriti, un tas var ietekmēt, protams, rekonstrukcijas rezultātu. Un, protams, jāsaprot to, ka ārstēšana prasa ļoti lielu pacientas līdzestību, tad es arī pacientē būtu jābūt motivētai. Ja skatāmies uz rekonstrukcijas veidiem, tad rekonstrukcijas veidi var būt divi. Ir primāra rekonstrukcija, kas nozīmē to, ka pacientei operācijas laikā, kad tiek izņemts vēzis, ja paudzēs, tiek veikta arī uzreiz krūšu rekonstrukcija. Un otrs variants ir, kas ir ar diezgan plaši pielietots pasaulēm, ir atliktā rekonstrukcija, kas nozīmē to, ka pacientē tiek izdarīta operācija, izņemts ārā audzējs, no veiktas ķīmijas, staru terapijas un visas pārējās, kas nepieciešams, lai pabeigtu pilnu ārstēšanās kursu. Un tad, kad pacienti ir klīniski veseli, tiek veikta krūts rekonstrukcija. Protams, jāatzīst uzreiz, kad atjaunotā krūts nekad nebūs tāda kā īstā zaudētā krūts. Un šie rezultāti, protams, ir atkarīgi no tā, kāds ir pacientes ķermenis un audu struktūra. Bet tas, ko mēs varam izdarīt to, ka pacienti atjaunot ļoti līdzīgu dabīgai esošai krūti izveidot jaunu, un tā būs faktiski ļoti līdzvērtīga tai krūtī, kas bija zaudēta. Un, protams, kas ir interesanti pētījumi, zināts, ka rāda to, ka sievietes, kurām tiek veikta atliktā rekonstrukcija, restīta, tad, kad tā krūta tiek atjaunota pēc kādu laiku, kad ir pabeigta ārstēšana, viņām ir psiholoģiski apmierinātākas, ja tā var teikt, nekā tās sievietes, kurām krūts rekonstrukcija veikta pie vienā etapā. Un tas skaidrojams tikai ar vienu patiesībā, kad sievietēm, kurām tiek uzreiz atjaunota krūts, viņas nezina, kāds ir dzīvot bez krūts. Un rezultātā ir tā, ka sievietes, kuras ir kādu laiku dzīvojušas bez krūts, viņas, kā saka, visu mēs saprotam salīdzinājumā. Tā, kad mēs kaut ko pazaudējam, mēs tikai saprotam, kas mums patiesībā ir bijis. Un šis ir līdzīgs stāsts, kad sievietes, kuras ir padzīvojušas kādu laiku bez krūts, viņas zina, ka tā kāds ir psihoemocionāli, fiziski un arī fizioloģiski dzīvot bez krūts dziedzera. Un, protams, viņas daudz augstāk novērtē krūts rekonstrukcijas rezultātus nekā pacientus, kurām tas izdarīts vienā etapā. Kādi ir tie krūts rekonstrukcijas mērķi, ja tā var teikt? Ja? Pirmkārt, protams, vienmēr jāatjauno mīksti audi, ja kā tautā saka ādas deficīts. Ja? Jo izņemot ārā krūts dziedzera audzes, vienmēr ir ādas deficīts, un tā tautas valodā sakot, tās ādas vienkārši nepietiek, lai varētu izjaunot. Ja. Nākamais mērķis, protams, ir krūts kontūras atjaunošanas, kas ir ļoti svarīgi, jo
Protams, sievietē svarīgi, kā izskatīsies krūts krūšturā, vai viņi varēs iet pludmalē, jūrā, peldēties ezerā, baseinā, pirtīm un tā tālāk. Un, protams, viens no svarīgākiem atjaunot krūšu simetriju, kas patiesībā bieži vien ir liels izaicinājums mums ķirurgiem, jo arī dabā sievietēm nevienmēr krūts ir vienāds, vienmēr mazliet ir atšķirība. Un protams, kad mēs esam ierobežoti, teiksim tā, materiāla izvēle, ja tā var teikt, un nevienmēr to audu ir tik daudz, cik būtu nepieciešams, lai atjaunotu pilnvērtīgu krūtu. Un tie izaicinājumi, kas mums kā ķirurgiem ir jāņem vērā, un, protams, jāatrod tas labākais veikts, kā panākt estētiski labāko rezultātu. Un, protams, nākamais etaps, kas ir jādara pacientēm, ir jāatjauna arī krūts aureoles komplekss. Jo to parasti vienā etapā nedara. Pirmā etapā atjauno krūts dziedzi, un tad otrā etapā atjauno krūts aureoles komplekss. Un, protams, bieži vien ir tā, ka sievietēm, kurām ir ptautiskas krūts, ja nu, tautā saka noslīdējušas krūts, tad bieži vien būtu tikai normāli, un tas, kas, teiksim, daudzās civilizētās valstīs notiek, piemēram, tajā pašā Lietuvā, ka tiek korģēta ar otru krūts, un tad mēs iegūstam ļoti labu krūšu simetriju un ļoti labu estētisku rezultātu. Nu, tad, ja mēs runājam par krūts rekonstrukciju veidiem, tad faktiski mēs varam jūs ielikt trīs lielās grupās. Pirmā rekonstrukcijas metode ir krūts rekonstrukcija ar espanderu, jeb implantu, ja, ar ko atšķirās espanders no implanta. Espanders ir implantam līdzīgs, vizuāli viņš ir līdzīgs kā implants, bet viņam ir iespēja uzpildīt ar sterīlu fizioloģisko šķīdumu un tādā veidā izstiept audus. Un tādā veidā mēs iegūstam, kad palielinājam to mīkstu audu daudzumu, ko es pirms jau minēju par to krūts ādas deficītu. Un bieži vien tad, protams, tās tehnoloģijas ir dažādas, bet bieži vien pēc tam to espanderu, kad ir iegūts pietiekošs krūts apjoms, tad šo espanderu nomaina krūts implantu. Tas ir jau patstāvīgs implants, kas pacientē paliek uz ilgu laiku. Nākamais ir metode, ir lever izmantošana. Lever tie raudi, kas tiek izmantoti no... Es varbūt pamēģināšu, ziniet, kā es pamēģināšu parādīt, ja man izdosies ceru, ja, schematiski zīmējums, ja, tad tas, ko mēs redzam šeit, es ceru, ka ir redzams, tiek ievietots krūts, izveidots kabata, un ievietots audu espanders, un tālāk viņš tiek uzpildīts ar šķidrumu, tādā veidā tiek ekspandēti audi. Izstiept. Un te mēs redzam šķērsgriezumā šī krūša, kura siena, un tas ir no jauna izveidotais krūtas iedzeris. Un šādā veidā tiek atjaunots šī salīdzinoši vienkāršākā metode. Un nākamā metode, kas ir jau mazliet sarežģītāka, ir izmantojot audu leverus. Sievietēm, kurām īpaši ir veikta staru terapija, audu kvalitāte vairs nav tik laba pēc pielietotās ārstēšanas, līdz ar to vajadzīgi brūcē vai ienest jaunas, svaigas, labi apsiņotas audus. Un tad izmanto dažādu veidu leverus. Tas populārākais ir saucamais latissimus dorsi leverus. Mēģināšu parādīt schematisko zīmēm. Man jāmācās. Lūk, un šeit mēs redzam, kad tiek paņemts pleca muguras platais muskulis un ierotēts un kopā ar ādas segmentu un ierotēts un ienes audī krūts dziedzera, jaunajā izveidotajā krūts dziedzerī, tādējādi atjaunojot pacientēm muskuli, ja tas ir operācijas laikā izņemts ārā. Un zem šādu savukārt tad jau var ievietot arī implantu, ja nepieciešams, un atjaunot krūts dziedzeri. Un leveri varbūt dažādi, ja?
lēveri var būt dažādi. Tie ir saucamie rotētie, un ir tie lēveri, kas saucās brīvie lēveri. Brīvie lēveri nozīmē sekojuši, ka mēs paņemam no pilnīgi citas ķermeņa daļas. Tās ķermeņa daļas populārākais ir vēders, bet audus var ņemt arī no dupša. Un ar šiem audiem mēs faktiski, ja pacientē ir pietiekoši daudz vēdera mīkstu audu, mēs varam atjaunot bez svešķermiņiem, bez implantiem, krūt dziedzeri ar dabīgiem viņas pašas personīgiem audiem. Ja? Un tad ir tāds varbūt schemiskas zīmējums, ir vēlreiz mēģināšu rādīt. Kā labāk? Man vajag asistenti, kas man iemāca šīm tehnoloģijām rīkoties. Tā, pagaidiet, man īsti nesanāk tā. Šitas. Ja, tad mēs redzam, kad pacientiem no vēdera tiek paņemts, varbūt tas ir pilsparādis, no vēdera tiek paņemt audi, un šie audi pārnes krūts dziedzeri, ja. Un tiek atjaunota audiem asinsrite, ja, respektīvi tiek šūta mikroķirurģiskā tehnika asinsvadi, un faktiski pacienti iegūst uzreiz divas, ja tā var teikt, lietas. Uzreiz tiek pacienti saņem abdominoplastiku, jeb smuku plakanu vēderu, glītu gludu, un otrs ir ar audiem tiek atjaunots krūts dziedzeris. Un faktiski pacientiem, kurām ir īpaši pēc dzemdībām, kurām ir pietiekoši audu daudzums vēdera priekšējā sienā, ļoti labi rezultāti tiek iegūti estētiskie, un faktiski varētu teikt, ka pat pasaulē viņi ļoti populāri ir šī metode, jo faktiski bez svešķermiņiem neievietot implants, mēs varam atjaunot sievietē pilnībā krūti. Man ļoti žēl, ka jums nevar parādīt klīniskas gadījumus, lai saprastu tiešām, ka tie rezultāti ir tiešām ļoti labi, bet diemžēl. Varbūt kādreiz, kad mēs tiksimies klātienē, tad es jums parādīšu arī klīniskos gadījumus, lai saprastu, par ko es runāju. Šobrīd, diemžēl, es spiestu saprobežoties tikai ar schematiskiem zīmējumiem. Un, protams, tās lokalizācijas, no kurienes audus ņem, var būt dažādas. Gan no kājas var ņemt tos audus, gan no dupša, kā vienēji, katrai pacientē to piemeklē to metodu individuāli vislabāko. Ja. Un šī metoda šobrīd tiešām ir faktiski tās flagmanis. Tā. Nu, protams, ja mēs runājam tālāk turpinām, tad, protams, ir kombinācija arī, kad ja sievietei tiešām mīkstu audu daudzums neatļauj pilnībā atjaunot tikai ar saviem audiem, tad, protams, var kombinēt lēverus kopā ar implantiem. Un faktiski tās trīs lielākās grupas, es parādīju tādas vienkārši schematiskas piemēras, bet to modifikāciju šiem operācijām ir ļoti daudz un dažādas, vienkārši tas tāds varbūt ieskats pie tā kā apmēram tas notiek. Nu lūk, un tā kā man ir palikuši 10 minūtes, es gribētu jums padalīties ar savu, ja tā var teikt, labo ziņu, lai tā šī tiešām diena ir kā mazliet svētki. Latvijas mikroķirurģijas centram šogad aprit 35 gadi, un mēs gribētu sabiedrībai kopā atzīmēt šo svētku, uzdāvināt kādu jauku dāvanu. Un mēs esam nolēmuši veikt piecām sievietēm pilnīgi bezmaksas krūts rekonstrukcija. Respektīvi, pacientē nebūs faktiski nekas nejāmaksā. Un mēs aicinām sievietes pieteikties konsultāciju, zvanot pa tālruni 25211239. Konsultācija būs bez maksas. Mēs konsultēsim pilnībā visus pacientus un sadarbībā ar Latvijas onkoloģijas centra mamologiem tiks izvēlēts 5 sievietes, kurām pilnībā bezmaksas tiek veikta viņai piemērotākā krūts rekonstrukcija. Un, ja nepieciešams, mēs koriģēsim arī otru krūti, ja tāda nepieciešama būs vajadzīga.
Tāpēc es jūs lūdzu, esiet atsaucīgas, esiet drosmīgas un tā esat. Un droši piesakaties. Es atvainojos. Tehnoloģijas. Droši zvaniet, piesakaties. Mēs būtu ļoti priecīgi un pagodināti, ja jūs dalītos savu dzīves stāstu un izstāstītu, kā jūs šo slimību uzvarējāt un kā jūs vēzi pieveicāt. Jo mūsuprāt, ļoti svarīgi ir dalīties ar savu dzīves pieredzi. Es saprotu, ka šis ir ļoti sāpīgs jautājums un ir ļoti grūti runāt par lietām, kas tavā dzīvē, kas tavu dzīvi apmet kājām gaisā un padara reizēm to pat par murgu. Bet es domāju, ka ļoti svarīgi, ka jūs dalāties ar šo informāciju savā starpā, jo runājot par šo problēmu, aktualizējot šo problēmu, mēs varam palīdzēt viens otram. Un jūs varat palīdzēt sievietēm, kuras varbūt ar šo diagnozi tikai tagad ir sastapušās un nezinu, ko iesākt. Savukārt mēs varam palīdzēt atgriezties pilnvērtīgi dzīvē. Un katrā ziņā krūts vēzis sen vairs nav nāves spriedums, tā ir slimība, kas ir labi ārstējama un vienkārši vajadzīgs spēks tam visam iziet cauri, bet tas ir padarāms un paveicams darbiņš, un ja mēs visi kopā viens otru atbalstot to darīsim, es ticu, ka mēs varam darīt dižas lietas un pārvarēt lielas grūtības, tāpēc es tiešām aicinātu dalīties ar saviem dzīves stāstiem un es domāju, ka tas tādā veidā iedvesmos atbalstīs tās sievietes, kuras šobrīd ar šo diagnozi cīnās un pārvar neskaitāmas grūtības. Un mēs no savas puses atkal mēģinām kaut vai niecīgu ar taviņu, bet arī ielikt šajā visā. Un mēs gribam tiešām piecām sievietēm palīdzēt atgriezties pilnvērtīgi dzīvē. Tāpēc sekojiet lūdzu Facebookā, tur visas aktualitātes būs. Mikroķijas centra Facebooka mājaslapā, ja, Instagramā. Un mēs turēsim, ka jūs centīsimies jūs informēt un tāpēc droši lūdzu piesakaties, dalīties ar saviem dzīves stāstiem un es ticu, ka mums izdosies. Man vēl ir 5 minūtes laika. Es biju gatavs, ka jūs man, es biju domājis, ka varbūt kāds man esi jautājums uzdod, bet laikam es saprotu, ka jautājumu un atbilžu vakars mums nesanāk. Līdz ar to katrā ziņā jūs droši varat zvanīt uz šo tālruni un mēs visi nokonsultēsim un meklēsim labākos risinājumus un es domāju, ka kopā mēs varam paveikt to. Tas būtu laikam viss, ko es gribēju pateikt jums. Es būtu priecīgs kādreiz jūs redzēt vaigā, bet nu diemžēl Covid ir ievies savas korekcijas un mēs šādā formātā esam spiest komunicēt, bet es tiešām ceru, kad mēs kādreiz varētu tikties un tad mēs varētu tā tiešām daudz atklātāk un sirsnīgāk runāt, jo šobrīd šis formāts mazliet man ieliek zināmos grožos un es varbūt nevaru izstāstīt visu, ko es gribētu. Paldies par uzmanību, lai jums jauka šī diena un ceru, ka uz drīz tikšanos. Paldies!